kas ir mobilās terases? Kāpēc man izvēlēties mobilo terasi? Ja rodas šāds jautājums, noskaties sižetu. Laiks un esošā situācija mūs ir pieradinājusi pie tā, ka strādāt var ne tikai darba vietā, bet arī mājās. Mājās nu cik ilgi sēdēs iekštelpās, vai arī uzņemot viesus, mums gribas to visu darīt svaigā gaisā. Protams, visērtāk mums ir tusēt un atpūsties, un ne tikai, bet arī pastrādāt uz savas pie mājas terases. Terases ir kļuvušas mobīlas. Kas īsti ir mobīlās terases? To izjautāsim uzņēmumu pārstāvi. Nu, sveiks, Edmund! Sveiks, Gen! Priekš tev redzēt, nu varbūt pastāst mums un skatītājiem, kas tad īsti ir mobilā terase. Mobilās terases, tas ir darbnīcā ražots terases, kurš pēc tam jau gatavs, tiek piegādāts pie klienta un novietots pēc klienta vajadzībām. Un pilns ražošanas process tiek nodrošināts darbnīcā, līdz ar to mēs spējam tos darbus veikt kvalitatīvāk, izdevīgāk un ietaupīt klienta laiku. Ļoti forši, tad droši vien ir nākamais jautājums, kā izvēlēties mobilo terasi. Savu mobilo terasi izvēlamies ieiet mājaslapā www.mobilasterases.lv un sekojot sadaļā, kā izvēlēties attiecīgi sekojumu soļiem. Pirmais solis – izvēlamies terases izmēru. Vai nu šāds 2,4x2,4 metri, šāda 3x2 metri un šāda 3x2,4 metri. Un attiecīgi otrais solis – mēs izvēlamies terases virsklāju dēļu materiālu. Šobrīd mēs piedāvājam vainu priedzes spiedienu impregnētus dēļus, termokoksnes dēļus, Sibīrijas lapveglas dēļus vai kompozīta materiāla dēļus. Tātad divi soļus mēs esam izgājuši, ir vēl kāds noteikti? Jā, tieši tā. Trešajā solī izvēlamies terases krāsu. To mēs daram ieiet mājaslapā un attiecīgi pie katras terases ir krāsu katalogs, kurā izvēlamies savu vēlamo krāsu. Tātad terases lielumu esam izvēlējušies, krāsu esam noskaidrojuši, materiāls mums ir skaidrs, terases kaut kā arī jānostiprina, vai ne? Tieši tā. Un līdz ar to, 4. solī, mēs izvēlamies, uz kā mēs balstām šo terasi. Mums ir trīs veidi opcijas. Attiecīgi, ja mums ir daudz maz līdzentā virsma, mēs balstām uz šādām regulējumām kājām. Ja mums ir ļoti līdzena virsma un mēs pat gribam pārvietot šo terasi, mēs varam balstīt uz šādiem industriālajiem ritenīšiem. Un ja mums ir nelīdzena virsma, tad mēs iesakām balstīt uz šādiem skrūpāļiem. Šito ieskrūvē, stiprina virsmu un skrūvē cēt, cik vajag un dabū visu līmenī, vai ne? Tieši tā. Nu es nebūšu es. Man vienmēr interesē, kas lācītim vēderā? Nu, tad dodamies uz darbnīcu. Tātad šeit mēs uzskatām, varam redzēt tapšanas procesu, ja? Tieši tā. Šeit mēs redzam terases konstrukciju. Mēs terases taisam tikai no certificētiem, kalibrētiem zāģmateriāliem. Šiem materiāliem ir augstākā stiprības pakāpe, 24. klase, un šie materiāli ir arī impregnēti. Tas nozīmē, ka viņi attiecīgi arī kalpos ilgāk. Tāpat arī terases augšana apakša apstrādājuma ar hidroizolāciju, ar bitumu mastiku un amortizācijas lentu, lai arī terases kalpot ilgāk. Un skavojam klāt ģeotekstilu, lai attiecīgi zāle neaugtu cauri terases dēļiem. Un skrūvis pēc tam virsklājiem arī attiecīgi izmantojam nerūsējušā tērauda. Forma, krāsa, materiāli viss ir izvēlēts. Mēs redzējām, ka ir jau uztaisīts. Kas notiek tālāk? Tālāk notiek terases piegāde un uzstādīšana. Kurš to veic? Terases piegāde un uzstādīšana mēs veicam paši. Līdz ar to mēs nodrošinām, kad terases netiks sabojāt piegādes procesā vai attiecīgi tiks aizkavēts pasūtījums. Nu, es nezinu, es jau gribu tādu terases. Ja jums ir vēl kāda informācija, meklējiet to visu mājaslapā, bet tas viss ir ļoti vienkārši. mobilasterases.lv